Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 11. Nodaļā. Kādu reizi Jēzus izdzina dēmonu, kas bija mēms. Dēmons izgāja, un mēmais sāka runāt, un ļaužu pūlis brīnījās. Bet daži no tiem sacīja, viņš izdzena dēmonus ar Belcebula, dēmonu valdnieka palīdzību. Bet citi viņu izaicinādami prasīja viņam kādu zīmi no debesīm. Zinādams viņu domas, viņš tiem sacīja, ik viena valsts, kas sevī sašķelta, iet bojā, un nams uz namu krīt. Ja nu sātans sevī sašķeļas, kā tad viņa valstība pastāvēs? Jūs taču sakāt, ka es izdzenu dēmonus ar Belcebulu palīdzību. Bet ja es izdzenu dēmonus ar Belcebulu palīdzību, kā tad jūsu dēli tos izdzen? Tādēļ viņi būs jūsu tiesneši. Bet ja es izdzenu dēmonus ar Dieva pirkstu, tad jau Dieva valstība pie jums ir atnākusi. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atver mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Pirmajā mirklī šī rakstu vieta var šķist ļoti noslēpumaina, varbūt pat mistiska. Dēmoni, sātans, Belcebuls. Vienkāršam cilvēkam tas viss var izklausīties diezgan neizprotami un varbūt pat biedējoši. Labāk tajā visā nejaukties, lai par to spriež kompetenti ļaudis, gan jau viņi zinās, kā pareizi ar to visu tik galā. Vai arī var būt gluži pretēja reakcija? Vienai daļai visas tās runas par dēmoniem un kaut kādiem tur tumsas spēkiem var likties bērnišķīgas un muļķīgas. Nu, beidziet, nu cik tad ilgi var biedēt cilvēkus ar visām tām pasakām? Taču es uzdrīkstēšos apgalvot, ka tas, kas šeit evaņģēlija lapusēs ir pierakstīts un atstāts par liecību nākamajām paaudzēm, ir pietiekami vienkāršu un tajā pašā laikā iedarbīgu un jā, brīžiem patiešām bīstamu norišu atspoguļojums. Vienkāršu, iedarbīgu, bet brīžiem ļoti bīstam. Proti tās ir norises, uz kurām balstās un no kurām izriet visi tālākie dramatiskie ciešanu laika un klusās nedēļas notikumi. Te mēs redzam daļu no procesa, par kuru Jēzus jau brīdināja tā saucamajā kalnas prediķī. Proti tā ir līdz cilvēku demonizācija. Kā tas notiek, jūs jautāsiet, nemanāmi. Sākas viss ar iekšēju neapmierinātību. Kāds cilvēks dažādu iemeslu dēļ sāk krist uz nerviem. Mēs jūtam sevī pieaugam aizvien lielāku nepatiku pret šo cilvēku. Mūs kaitina, ko viņš dara, mūs kaitina, ko viņš runā, mūs kaitina, ko viņš domā. Turklāt pamazām mēs kļūstam aizvien pārliecinātāki, ka zinām, kas viņam nelietim ir padomā. Un pat ja viņš runā vienu, īstenībā viņš domā pavisam kaut ko citu.
tad vienā brīdī šī iekšējā nepatika un purpināšana izlaužas uz āru. Mēs sākam apsaukāties, sākam dēvēt šo cilvēku visādos aizskarošos, viņa cieņu un vērtību pazeminošos vārdos. Viņš ir stulps, viņš jau neko nesaprot, ko vispār no tāda var gribēt, un tā tālāk, un tā joprojām. Nekontrolēts un neizgaismots šis process noved pie tā, ka konkrētais cilvēks jau tiek dēvēts par bezdievi, atkritēju un ļaundaru. Un līdz cilvēka acīs tiek veidots konkrēts tēls, tik sakāpināts, tik reliģiski piesātināts, ka visiem, kas to redz un dzird, kļūst skaidrs viens. Šādam cilvēkam nav vietas mūsu vidū. Par to Jēzus runā Kalnas prediķī. Un pamanīsim, kā šīs visas trīs Kalnas prediķī aprakstītās fāzes laika gaitā tiek arī īstenotas attiecībā pret Jēzu pašu. Kādā vietā mēs lasām, ka daudzi muitnieki un grēcinieki pulcējās ap viņu, lai viņu dzirdētu. Bet farizeji un rakstu mācītāji kurnēja. Šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd. Citviet pats Jēzus apraksta, kā tad notiek vēršanās pret viņu, kā viņš publiski tiek apsaukāts. Redzi, izēdājs un vīna dzērājs, muitnieku un grēcinieku draugs. Bet beidzās viss, kā zinām, ar apsūdzībām bezdievībām. Mēs lasām kādā no evaņģēlijiem, augstais priesteris pārplēsa savas drēbes un teica, kam mums vēl liecinieki? Jūs šo zaimošanu dzirdējāt? Kā jums šķiet? Un tie nosprieda, ka viņš sodāms ar nāvi. Tad lūk, daļu no šī procesa mēs redzam aprakstītu šodienas rakstuvietā, šodienas notikumā. Mēs redzam, ka Jēzus nu pat ir paveicis kaut ko labu, dziedinājis kādu cilvēku. Dziedinājis cilvēku, ka tas beidzot ir spējīgs runāt. Viens cilvēks beidzot ir atraisīts no tām iekšējām važām un spēj brīvi līdz cilvēkiem izteikt to, ko domā, ko jūt, spēj paust savu prieku, savus vajadzības, savus bažas. Nu viss, kas vienam cilvēkam iekšā ir sakrājies, ko viņš dažādu iemeslu dēļ nav varējis izteikt. Taču Jēzus paveiktais netiek novērtēts atzinīgi. Tieši otrādi. Acīm redzamais fakts, ka cilvēkam ir kļuvis labāk, ka viņa dzīves kvalitāte ir uzlabojusies, tas tiek apšaubīts. Tiek apšaubīta izvēlētā metode, dziedināšanas veids un attiecīgi tās rezultāts. Viņš jau izdzen dēmonus ar Belcebula, dēmonu valdnieka palīdzību. Tas, ko mēs te redzam, ir viltojums, tas ir tāds sātana triks. Tas neskaitās. Tā tikai izskatās, ka tas cilvēks ir dziedināts. Īstenībā Jēzus sadarbojas ar pašu sātanu, lai visu smaldinātu. Nu, nav tādam cilvēkam vietas mūsu vidū. Nav. Un jo ātrāk mēs no viņa tiksim vaļā, jo labāk. Jēzus savai aizstāvībai izvirza divus pretargumentus. Vispirms, kā viņš pats norāda, uzrādītā apsūdzība ir absurda, neloģiska. Viņš saka, nu padomājiet, ik viena valsts, kas sevī sašķelta, taču iet bojā. Nams uz namu krīt. Ja nu sātans sevī sašķeļas, kā tad viņa valstība pastāvēs?
ļaunumu nevar izdzīt ar ļaunumu. Ļaunums nekad nevēršas pats pret sevi. Un otrkārt, Jēzum izteiktie pārmetumi ir liekulīgi. Ja cilvēkam ir palicis labāk, ja cilvēka dzīve ir dziedināta, ja viņš patiešām ir atbrīvots no kādām iekšējām važām, tas godīgi ir jāatzīst. Vienalga, vai to ir paveicis Jēzus, vai to ir paveikuši farizeji vai viņu mācekļi. Ja es izdzenu dēmonus ar Belcebulu palīdzību, kā tad jūsu dēli tos izdzen? Retoriski jautā Jēzus. Kad jūs vai jūsu skolnieki izdara kaut ko labu, tas ir no Dieva. Kad es izdaru kaut ko labu, tas ir no velna. Bet ja es izdzenu dēmonus ar Dievu pirkstu, tad jau Dieva valstība pie jums ir atnākusi. Tā Jēzus mēģina sevi aizstāvēt. Bet mēs zinām, viņš, diemžēl, netiks sadzirdēts. Patiesībā nevienam jau nevajadzēja nedz viņa aizstāvēšanos, nedz viņa argumentus. Nemanāmi, pašiem neapzinoties, tiesāšanas process jau bija iesācies. Un kad mērķis ir skaidrs, atliek tikai piemeklēt apsūdzības un panākt rezultātu. Tā nemiera cēlāja, tā rijēja un plītnieka, jā, tā bezdievja un velna apsēstā Jēzus izmešanu no mūsu vidus. Taču šodien mēs zinām, ka līdz ar Jēzu tiešām bija atnākusi Dieva valstība. Un šīs valstības klātbūtni viņš aicināja atpazīt pēc augļiem. Turklāt ilgtermiņā. Jo dažkārt, kā viņš pats sacīja, var notikt, ka ar dažādu metožu palīdzību no cilvēka tiešām ir izdzīts kāds ļaunums, taču pēc neilga laika labais efekts sāk zust, un ar šo cilvēku paliek vēl sliktāk. Nē, Jēzus saka, tumsu nevar izdzīt ar tumsu. Tumsa, kā mēs zinām, ir gaismas trūkums. Tumsu var aizstāt tikai gaismu. Ļaunumu nevar uzvarēt ar ļaunumu. Ļaunums ir mīlestības trūkums. Tikai mīlestība var aizstāt ļaunumu. Citiem vārdiem sakot, cilvēka dziedināšana nenotiek no viņa kaut ko izdzenot, viņam kaut ko aizliedzot, uz viņu kliedzot, viņam draudot, vai beigās viņu pašu aizdzenot. Tā nenotiek dziedināšana. Cilvēka patiesa dziedināšana notiek tad, kad viņam ir palīdzēts apzināties un piedzīvot Dieva piedodošo līdzjūtīgo mīlestību. Jēzus to sauc par evaņģēliju, par Dieva valstību. Tieši to viņš iemiesoja. Tieši to evaņģēlija un Dieva valstības pieredzi viņš gribēja dāvāt tik vienam un visiem. Tā, lai būtu dzīvība un būtu pārpārēm. Un vienīgais, pret ko viņš protestēja, bija cilvēki, kuri Dieva mīlestības pieredzi citiem gribēja liekt. Jā, tad viņš protestēja. Jā, luteriskā teoloģija nošķir bauslību no evaņģēlija un runā par šo abu principu samērīgu sludināšanu. Samaitātajam, iedomīgajam un paštaisnajam cilvēkam esot jāatgādina, ar ko var beigties viņa neprāts un neatgriezīgā sirds. Turpretī apjukušais un izmisušais esot jāiedrošina. Tā ir taisnība.
Taču mana pastorālā pieredze rāda, ka mūsu lielākā problēma, mūsu visas sabiedrības lielākā problēma nav Dieva piedodošās un līdzjūtīgās mīlestības pārlieku izšķērdīga sludināšana. Mūsu lielākā problēma ir šādas mīlestības katastrofāls trūkums. Tieši no šādas mīlestības trūkuma rodas tas sākotnējais izmisums un apjukums, ko nelaimīgais cilvēks kādā brīdī pamanās slāpēt ar iedomīgumu un paštaisnumu. Taču sirds dziļumos viņš joprojām ir izslāpis pēc līdzjūtības, pēc izpratnes, pēc pieņemšanas. Nesniegt, nesludināt šādam cilvēkam Dievu mīlestību un cerēt, ka viņš atgriezīsies un sāks beidzot dzīvot, ir līdzīgi kā slāpstošajam nedot dzert un cerēt uz viņa atlapšanu. Kas Jēzu bija tik kaitinošs? Kas sistēmas sargiem viņā tik ļoti nepatika? Tā bija viņa atsacīšanās ierobežot Dieva mīlestību. Jēzus bija pārliecināts, ka Dievs savu mīlestību patiešām sēj neprātīgi un izšķērdīgi. Pa labi un pa kreisi, nedomājot, nešķirojot, vienkārši sēj savu mīlestību. Jēzus teica, Dievs ir kā debesis, no kurām lietus līst un saule spīd pār labiem un pār ļauniem. Jēzus teica, Dievs ir kā koks, kura zaros mājvietu un patvērumu atrod daudzi un dažādi putni. Cilvēk, tu, kas esi mēms, nebaidies runāt. Tu, kas esi akls, nebaidies uzlūkot realitāti. Tu, kas esi paralizēts, nebaidies piecelties un iet cauri dzīvei. Nebaidies, jo Dievs ir pacietīgs, labvēlīgs. Viņš nav greizsirdīgs. Viņš nelielās, nav uzpūtīgs. Viņš nav nepiedienīgs un nemeklē savu pašu labumu. Viņš neskaišs un nepiemiņ ļaunu. Viņš nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Viņš panes visu. Viņš uzticas visam, viņš cer uz visu un iztur visu. Viņš nekad nebeidzas. Un tieši tādēļ viņš var panest un izturēt arī tevi. Viņš uzticas tev. Viņš aizvien cer. Viņš ir kopā ar tevi. Dievs, kurš tevi ir radījis. Un turpina tevi mīlēt. Āmen.